Cik spoža laterna, cik rāšņa un atkarību raisoša. Veiksme, nauda, sevis slavināšana un dzīves baudīšana. Ak, kā man tas tīk! Es vēlos, lai tas nebeidzas itin nekad. Un laiks iet, laterna sāk acis žilbināt, līdz tu atskārsti, ka tā vairs nav laterna, bet gan spilgts prožektors, kas acis tavas un sirdu aklas padarījis. Bet apstāties tu nespēji, kaut sirds balss jau klauvē pie visām durvīm, gan šajā pasaulē, gan aiz tās. Tu iekšēji nopurinies, saki sev, saņemies, mums jāturpina, mēs paši to iesākām, mēs paši to gribējām. Tad kādēļ pēkšņi spožā laterna tevi žilbināt sākusi? Un tu klusējot piekrīti, jā, tev taisnība, mēs esam nepateicīgi, mums tik daudz ir dots, bet atļauties skumt, dusmoties, nē, tas nav mūsu, jo mums ir šī spožā laterna. Tā jāsargā, acis nenolaižot, nenogurstot. Ja nu pazūd veiksme, viss, kam tu veltīji tik lielus pūliņus, lai šo laternu iedegtu, turies pie tās, turies. Es jau turos, es jau cenšos, vai tad tu to neredzi? Klusējot iekšā kāda balss kliedz. Atceries, dusmošanās ir nepateicība. Ak jā, piemirst, atvainojos. Es turpināšu censties vēl vairāk, mums sanāks, es tam ticu. Un laiks nepielūdzami uz priekšu skrien, tikpat ātri auļo tava sirds, tai paliek grūti, neizsakāmi smagi. Vai es ko dzirdēju? Vai tā esi tu, mana sirsniņa? Vai drīkstu tev ko lūgt, lai mēs nedzirdam? Esmu apžilobs no spožās laternas, tikpat kā akls. Esmu iestrēdzis tās vilinošajos tīklos, un ārā netieku es. Palīdzi, es zinu, tu sapratīsi, tu sadzirdēsi bez vārdiem. Un mana lūgšana izskan, kā tikko iemests akmentiņš bezgalīgā akā. Bez skaņas, bez tūlītējas atbildes, bez piezemēšanās, nav nekā. Paliekam atkal mēs, un šķiet, ka pēdējais cerības stars ciest, jo tieku atklāts savās negantajās izdarībās. Bet akmentiņš turpina savu šķietami bezgalīgo ceļu, klusi, bez mazākās vēja pūsmīs. Ja aka ir nebeidzams tunelis, ja tam nav beigas, kur tas klusi un lēni steidzas? Kā tas palika nepamanīts no mums? Kāda tam jēga? Varbūt akmentiņam ir mērķis? Kāda jēga mērķim? Kāda jēga akmenim? Nekāda. Tu taču to zini. Nāc, atpakaļ iesim, palūkosim, vai laternu spodrināt nav pienācis laiks. Tas tevi iepriecinās, mēs zinām, tu taču uzticies mums, vai ne tā? Un rokās atkal tev ir tavi instrumenti, tik ļoti pierasti un zināmi. Tie spodrināt māk, vēl mazliet, vēl tikai mazliet, un viss atkal mirdzēt sāks. Un tu ļoti rūpīgi un akurāti saliec atpakaļ kastītē savus lolotos instrumentus. Kas zina, kad nākamreiz tie būs nepieciešami, visam jābūt kārtībā. Mēs visu kontrolējam, mums viss izdodas lieliski. Tāpat kā laiks, tāpat arī akmentiņš nepielūdzami uz priekšu dodas. Un tu zini, ka ir kas tāds, kas laiku apstādināt prot, un bezgalīgajā tunelī beigu sākumu rok. Vai jums ir bail? Jā, jums ir ļoti bail, jo sirds zina visus jūsu noslēpumus. Jo ir patiesa gaisma, kurai līdzību uz šīs pasaules nav, kuru tik ļoti izmisīgi sauc un tajā pašā laikā tik izmisīgi beidz prom. Jo dvēseles dziļumos zini, ka tā sadedzinās visu. Visu, kas nenāk no sirds, visu, kas iet pret šo ārpasaulīgās
mīlestības piepildīt to.